attēlā ir esmu es, mana māsa, mana omīte, kas daudz stāstīja stāstus un deva fotogrāfijas, un es tās fotogrāfijas skenēju un attīstīju un veido un uzklausīju viņas stāstus un Jānis Siliņš, Friedriha Zommera vasarieša mazdēls, ir dzimtas vēsturnieks. Jānis veido ciltskoku, apkopo dzimtas arhīvu, senās fotogrāfijas un stāstus. Jāņa vectēvs bija cilvēks, kurš izlēma nepakļauties pavēlei atkāpties un ar studentu rotas vīriem noturēja Rīgu, prasmīgi aizsargājot tiltus. Viņš bija Rīgas aizstāvis, ja kāds skatās filmu Rīgas sargi, tad viņš tur bija realitātē. Jāņa vecvectēvs Fridrihs Aleksandrs Zommers piedzima 1881. Gadā. Viņa tēvs ir baltvācietis Jānis Zommers, māte Kristīne Dīdriha. Ģimenē klīst leģenda, ka vārds Fridrihs ticis iedots par godu Vācijas ķeizaram, bet vārds Aleksandrs par godu Krievijas caram. Fridrihu Zommeru no augstskolas vairāk kārtīgi iesauc Krievijas impērijas armijā. Tur viņš guva arī pieredzi, ko armijai nozīmē tāds šķērslis kā upe. Pār mazākām upītēm Moldovā viņš esot būvējis pontonu tiltus. Bet 1918. Gadā esot piedalījies Latvijas proklamēšanas akta apsardzībā. Tad, kad tu uzzini to īsto vēsturi un kad mani senči ir bijuši ļoti tiešā sasaistē ar to, un ka lielā mērā, pateicoties Fridrikam, arī iespējams arī Latvija noturēja savu neatkarību, grūti būt. Mēs nevaram patam zināt, kā būtu, ja viņš nepaliktu un paklausītu Zemitāna pavēlē un atkāptos no Rīgas pozīcijām un Rīga tiktu ieņemta. Kā tā vēsture būtu, varbūt atkarot, varbūt neatkarot, to mēs nezinām. Un ļoti svarīgi, ka tomēr viņš pieņēma to lēmumu, nepakļāvā Zemitāna pavēlē un saglabāja pozīcijas un formēja šo studentu rotu, kas noturēja, aizsargāja Rīgu un atsita Vermonta spēks. Katrā ziņā noteikti, pateicoties viņam, bija gan daudz mazāk upuru, gan arī daudz lielāka iespējamība, ka Latvija saglabās savu neatkarību. Pašu Fridrihu satika vien Aivars un Ojārs, vasarieša meitas Dailas dēli. Viņiem viņš bija vectētiņš, par karu mājās nerunāja, bija padomju laiki. Kāda vēl neatkarīgā Latvija? Es nespratu, ko viņš dara pie rādio. Visu laiku kaut kas burš, viņš klausās, un tās bija Amerikas balss no Vašingtonas. Un viņš kaut kur tur viņu ķēra kaut kādā, un es atceros no viņa vārdiem, tas bija Solženicins, kas tur runāja. Bet nu, tas atkal ļoti īpatnē, kad viņš izgājis visu šo te, nu, varbūt grūto ceļu, mēs to nezinājām nekā. Mēs nezinājām, jo kaut kā vecāk vairies. Nu jā, viņš diezgan negribīgi stāstīja, jo tie bija tie laiki, kad nu, tas skolnieks, tas puika, izstāsta visu, kas, ko runā ģimenē, viņš izstāsta plašam lokam. Un viņš baidījās no represijām, ja? Bet nu, bija tādi reti brīži, kad viņš gremdējās atmiņās, varbūt pie memoāriem, viņš rakstīja arī tās atmiņas. Nu, atsakot, kad viņš īsos vārdos pastāstīja, kā tas īsti bijis ir. Un ļoti daudzas lietas kļuva skaidrs vien tad, kad viņi atrada un izlasīja vectētiņa piezīmes. Kas notika Rīgā, Daugavas krastos? Kas notika Rīgā, Daugavas krastos 1919. Gada 9. un 10. Oktobrī? Par to, kas īsti notika minētajā naktī pie Rīgas tiltiem, zin tikai bijušā studentu bataljona pirmās rotas karavīri. Ne tā laika dienas presē, ne Ulmaņa laika, daļa literatūrā šīs nakts notikumi nav aprakstīti vai attēloti. Kādēļ? Iemesls tam šo manu atmiņu lasītājs varēs pats atrast notikuma atstāftījumā. Kā šīs rotas komandierim visi šīs nakts notikumi man palikuši dzīvā atmiņā, un atstāftot tos šinī rakstā gribu panākt, lai šī visai kritiskā epizode mūsu valsts vēsturē neizgaist aizmirstībā līdz ar pašiem epizodes dalībniekiem. Oktobra pirmajās dienās Bermonts pieprasīja atļauju viņa armijas pārvietošanai caur Rīgu un Vidzemi uz Pleskavu. Pēc noraidošas atbildes saņemšanas Bermonta karaspēks kaujas iekārtā uzsāka virzīties uz Rīgu.
Mūsu nelielie spēki, izretināti garā frontē, nespēja atvairīt pretinieku uzbrukumu un sāk atkāpties. Solidarizējoties ar saviem bijušajiem cīņu biedriem, Landesvērs bez kādas spiediena no sarkanarmijas puses atstāja savas pozīcijas frontē un atkāpās vairāk nekā 10 km no tām. Tādā kārtā Landesvērs bija atklājis brīvu ceļu sarkanarmijai uz mūsu armijas aizmuguri. Saprastams, ka Bermonta armijas neapturamā tuvošanās Rīgai un Landesvēra nodevīgā rīcība radījušas draudošu stāvokli valstī un pildot atsevišķās studentu rotas karavīru sapulces lēmumu, ar valdības atļauju 9. novembrī ievietoja avīzēs sekojošu uzsaukumu. Rīgai atkal tuvojas melnais bruņinieks – tautieši pie ieročiem. Brīvprātīgiem jāpieteicis Mērķeļa ielā 13 latviešu biedrības namā – kapteinis F. Zommers. Brīvprātīgo pieteicās tik daudz, ka līdz pievakarē jau bija sastādīts bataljons ar 3 rotām. Katrā pa 200 karavīru, bet ieročus sameklējām pa dažādām valsts iestādēm tikai 120 karavīriem. Tās pašas dienas pievakarē ar visām 3 rotām izgājām no Rīgas uz fronti. Tā lāčplēšu diena, tās atceroties, saprotot, ka tās kājas bija ļoti nemīlīgā laikā, ka paras bija sāls un sniegs vēl nebija, tas ir tāds iespējams nepatīkamākais ziemas laiks. Tad tu vairāk novērtē to, cik grūti bija šie studenti rotai Zomeram noturēt pozīcijas un cīnīties par Bermontu. Ja. Friedriha Meitas vīrs, mans Opīts, kurš arī bija leģionārs, viņš arī stāstīja daudz sainiņus par kargadiem. Un tad bija ļoti interesanti, ja, ka viņš vienmēr uzsaka, ka vācieši ļoti gudri karoja. Un es domāju, kā tas ir, ka padomu laikā tā pateikt, ka viss ir nu, tā, kaut kā mazliet pilnīgi pretēji tam, kas ir vispār informācijas telpā, ko māca skolās. Ja, un, kad, nu, tas man bija tad un vienmēr Omī tad vienmēr kušināja un teica labāk, nu, ka to tad nestāst nekur tālāk. Izdzirdis šo ziņojumu, viens no pulkvežiem steidzās pie tālruņa un pilnā balsī prasīja savienojumu ar frontes pavēlnieku pulkvedi Zemitānu. Viņš runāja tik skaļi, ka visu sarunu varēja dzirdēt priekštelpā, jo durvis uz turieni bija pusvirus vaļā. Tur paraftā čaloņa piepeši apklusa, sakarnieki sastinga klausīdamies. Pulkvedis runāja krievu valodā. Viņš teica, ka runājot Rīgas pulka komandieris un ziņoja, ka ienaidnieks pārāvis fronti un atrodas 2 km attālumā no tiltiem. Skaļā balsī viņš iesaucās – mēs esam maisā, ko darīt? Noklausījies īsu brīdi atbildi, viņš to skaļā balsī atkārtoja. Pulkiem atstāt Pārdaugavu un atkāpties uz Jūglas pozīcijām. Ceļā uz tiltiem ataicināja rotas priekšgalā vecākos virsniekus, lai aprunātos par stāvokli. Visi bija sašutuši par pulkveža Zemitāna pavēli atstāt Rīgu ienaidniekam. Kur paliks valdība? Kas notiks ar pulkveža Baloža armiju sarkanā frontē? Ko darīs nodevīgais Landesvērs? Tie bija jautājumi, kuri žņaudza mūsu sirdis. Viņš kritizēja, piemēram, Jorģi Zemitānu. Ja. Viņš teica, nu, ka tas nepareiz bija, ka tas ir gan īsti nodevība, bet Zemitānas atkal, nu, cik es sapratu, pēc mana krustēva atmiņām, jau viņš jau vērsies arī pret to Zomeru, arī, ka tas viņš nav viņa pavēli līdz galam izpildīts, vai arī kā tur bijis, kā nebijis. Kā piedzīvojis Pirmā pasaules kara pontonieris, jo biju piedalījies karaspēka pārcelšanā pāri upēm, kā uzbrukumā ejot tā atkāpjoties, labi zināju, ko nozīmē tāds dabas šķērslis, kāda ir Daugava pie Rīgas. Ja vien labajā krastā būs kaut cik drošsirdīgu karavīru un tilti izjaukti, ienaidnieks tik drīz pāri Daugavai netiks. Mani vārdi radīja virsniekos jaunas cerības, un pretēji frontes komandiera Zemitāna pavēlei nolēmām palikt Daugavas kraftā un ienaidnieku pāri Daugavai nelaist. Šo lēmumu ar sajūsmu uzņēma visi rotas karavīri. Asociējās ar to, ka latvieši sanāca kopā, ka bija spēks, ja, kas to sešzemniekus tā kā pastūmam nost, ka tā ir mūsu zeme, tā mūsu valsts. Yeah.
Pretējā kraftā bija redzami daži ienaidnieka karavīri, kuri gar ēku sienām slapstīdamies, izdarīja novērojumus. Es biju pavēlējis bez manas atļaujas šaušanu nesākt. Nezinu, no kuras puses tika izdarīts pirmais šāviens, bet piepeši izcēlās ļoti stipra apšaudīšanās pār Daugavai. Troksnis kļuva vēl negantāks, kad uz dzelzceļa uzbērumu starp staciju un tiltu parādījās Igaunijas bruņotais vilciens, kurš ar artilēriju apšaudīja pār Daugavu, uz ko atbildēja arī Bermonta lielgabali. Kara troksnis Daugavmalā no šejienes izlikās tik briesmīgs, ka nezinātājs varēja domāt, ka tur notiek visniknākā asiņaina kauja uz dzīvību un nāvi. Patiesībā tā bija kareivju rotaļāšanās, bez mērķa, bez jēgas šaudīšana. Bermonta lielgabala šāviņi sprāga Krišjāņa barona un Elizabetes, tagad Kirova, ielās pret namu jumtiem un sienām. Gaisā sīca šauteņu lodes. Viena no sīcošām šauteņu lodēm, atsizdamās pret mājas sienu Krišjāņa barona ielā 20, trāpīja man gurnā, kur tā vēl atrodas šodien. Tanī dienā ne kara, ne sarkanā krusta slimnīcas ievainotos nepieņēma, tās bija evakuētas. Otrā dienā rēta bija apžuvusi un pāris dienas vēlāk aizdzijusi. Lode palika neizņemta. Iespējams, tieši uzvārda maiņa Fridriham, viņa sievai Martai, dēlam Jānim, meitai Dailai, ļāva izdzīvot un saglabāt dzimtu. To no uzvārda Sommer, Zommers, uz uzvārdu Vasarietis, esot palīdzējis izvēlēties Kārlis Skalbe, un tas paglāba ģimeni no represijām, taču padomju gados viņiem klājās grūti. Man mamma tēt ļoti daudz strādāja, un viņa strādāja tāpēc, ka viņa bija jāuztur ģimene, un īstenībā ne mans vectētiņš, ne vecmāmiņa viņa nesaņēma pensiju. Un tā dzīve bija šausmīgi grūta, jo kaut kādu laiku, kādreiz turīgs vīrs bija vectētiņš, un viņam bija ļoti daudz gleznas, viņam bija ļoti daudz, ļoti vērtīgs mēbeles. Un es to tikai no mammas zinu, viņa pārdeva pamazā, viņa pārdeva vienu, otras. Teiksim, piemēram, pēc es 5 gadu vecumā, pateicoties viņam izlasīju Žilu Vernu, 20 tūkstoši Liezem jūras dzelms, vēl kapteini Nemo, jo viņš vienkārši, tā bija rotaļa, viņš mūs abus ar brāli pasauc uz skolu. Mēs bijām vienā istabāts, kā zvaniņš, mēs tagad ar savām somām, neviens mums neko nepiespieda un nemācīja, mēs savām somām tagad ejam uz skolu. Un vecietiņš tagad mums pasniedz pēc kārtas matu, aritmētiku, glītrakstīšanu, ka viņš bija kārtīgs vecis, jo viņš mums atļāva iet slidot uz slidot to visu, ko darīt, un ka mēs pārnācām mājās nosmērējušies ar sniegu tur. Es atceros, vecām mamma teica, nu kā tā var, nu mēs pateiksim mammai, vecēs jau teica, paka tu stāvi, tās ir viņu lietas, un nekas tev nenotika, viņa atnāca vēlāk. Un tad sapratu, ka viņš ir ļoti taisnīgs cilvēks, īstenībā, viņš bija tāds atbalsts mums par tām sievietēm, kas bija mājās tāds un tāds. Mans vectēvs bija kā īsts karavīrs, kā virsnieks ar stingru stāju. Neskatoties uz milzīgajām, vispār neiedomājumajām dzīves grūtībām, kas viņam bija jāpārcieš, viņš nekad nenolaidās līdz kādām vienkāršībām, prastām lietām. Ja? Viņš turēja augstu savu marku. Viņam bija bišu saimes, 11, manuprāt. Viņš audzēja tomātus, audzēja vīnogas. Fridrihs un Marta brīvvalsts laiku vairs nepiedzīvoja. To piedzīvoja viņu dēls Jānis Vasarietis un meita Daila Siliņa un viņa mazbērni. Vasarieša dzimta turpinās. Novembris viņu dzimtai ir īpašs laiks. Šajā Lāčplēša dienā Fridriha Zommera, vasarieša mazmazdēls Jānis Siliņš pie svecīšu sienas ir kopā ar savu uzticamo četrkājaino draugu. Tepat netālu Melnaveļas Daugava, un tās krastos viņa dzimta rakstīja Latvijas vēsturi. Pretēji frontes komandiera pavēlei studentu rota aizkruftoja ceļu bermontiešu iebrukumam Rīgā un tādā kārtā paglāba valsti no neparedzamām liktenīgām sekām, kādas varēja iestāties mūsu galvaspilsētai krītot ienaidnieka rokās.